Es gribu stāstīties par 16. gadu, kā mums ir jaunas sejas, un tas man priecē. Es esmu Ilze, dzeļā skolas vadītāja, un daudz un varu plaši nerunāšu. Ja mums šodien ciemos Ilzes Suja, es labāk esmu daudz nesastāstīšu, tā es sastāstīšu vēl visādu brīnumu lietas, bet es vienkārši varu teikt, ka ar milzīgu balvu vienmēr klausos radio raidījumus, kur stāstu un lasu rakstus, un fantastiskās bildes, un tā kā tik ļoti priecājas, ka jums ir iespēja dzīve, jā, tā teikt, tikties šeit. Labvakar. Es parasti uzstājos tā kā vairāk laukos, un tā kā vairāk lauku skolās un lauku auditorijās. Un tāpēc arī šī te runāšana it kā man ir vērsta vairāk uz, teiksim, tā, uz arī varētu darēt pilsētas cilvēkiem, bet tādiem, kuri dzīvo tā kā tās pilsētas kaut kur malīnā, kaut kur nomalē. Jo daudz no tām lietām, kas ir, protams, laukos, nav pieejams pilsētā un otrā. Viena no tādām lietām ir zvēru un putnu vērošana, ko mēs redzam, teiksim, kaut vai pilsētā no mājas savu logu. Un, ja ne varbūt droži vecrīgā, bet kaut kur jau drusku lielākā attālumā no centra, var tīri labi vērot gan putnus, gan dzīvniekus un atrast, teiksim, tādas interesantas lietas, ko novērot. Ja mēs, kā saka, vēlamies dzīvnieku svērot, tad šis vairāk tā kā attiecās uz lauku dzīvniekiem, ja uz tiem, kas dzīvo laukos. Jo pilsētā jau sevišķi pēdējā laikā arī pilsētā ir ienākušas lapsas un dažādi caunas, teiksim, Ventspilī ir tā kā Rīgā laikam tā kā vairāk lapsas, un Ventspilī ir vairāk tā kā meža caunas. Tie dzīvnieki, kas atnāk pie mums, viņi jau rēķinās ar to, ka mēs, teiksim, kaut kādā veidā viņi ir gatavi mūsu pieciest, mūsu to slikto uzvedību pret viņiem, mūsu kaut kādas tur izrīcības, troksni, ko mēs taisam, smakas, ko mēs, vai smaržas, ko mēs palaižam. Es nedomāju, tā burtiskā nozīmē, ja, bet, nu, teiksim, kas nāk no mūsu dūmiņiem, no krāsniem un tā tālāk. Tātad es te īpaši nekomentēšu šo te. Vienīgi, ka manī dzīvnieku vairošanā mums būtu arī jāievēro, tā jārespektē tas objekts, ko mēs, kā saka, skatāmies, un nu, tādi nerakstīti priekšraksti, kurus regulāri vienalga pārkāp, gan, teiksim, fotogrāfi, gan dabas pētnieki, nerunāt par visiem pārējiem. Arī, ja kaut ko interesanti izdodās ieraudzīt un atrast, tad nevienmēr par to arī vajag, kā saka, tūlīt visai pasaulē paziņot, jo gadās tā, ka kāds to var izmantot pret šo dzīvnieku. Kā vispār vērot? Faktiski var vērot cauru gadu. Ja? Un dzīvnieks var vērot cauru gadu, un pavasarī ir vislabāk, tāpēc, ka nav saplaukuši lapas un nav zāli. Vasarā to var darīt barošanās vietās, kur dzīvnieki nāk ēst. Un teiksim, rudenī
riesta vietās un, un nāsta vietās. Un, kaut arī skaitās, ka teiksim, medija mūsu dzīvniekus nedrīkst traucēt bez tā mednieku kolektīva atļaujas, kas tur ir tādī attiecīgā apgabalā. Pat bieži vien jau arī to riestu var redzēt no, no, no ceļa, teiksim, kaut kur laukos, vienkārši apstājoties ar mašīnu. Un vislielākie riesti traucētāji, diemžēl, ir paši mednieki, kas tur dienu no dienas sēd uz maiņām, bieži vien un, un gaida to šaujamo zvēru. Ziemā tāpat pie barotavām un nu, šis ir tāds skats, ja tur tā īsti jau saredzēt ir grūti, ja, bet tas ir diezgan tādā lielā tumsā. Jau salīdzinoši krēslā, un tas ir pavasarī, kad uz lauka ir iznācis vilks. Man jāatvainojas, ka tas attēlis tā tricinās, ja, jo man nav tā īsti, es pats sēdu kokā, man nav tā īsti, kur, kur uzputēt, es no tās puses, kā saka, viņu negaidīju. Un par vilkiem jāsaka tā, ka viņi izmanto to gadījumu, kad viņi var, teiksim, neplēst tos lielos svērus, un tad viņi iet labprāt uz pelēm, kā šajā gadījumā uz, teiksim, maziem putniņiem, ja, kas jau šajā laikā pavasara pusē sāk likstot pļavās un laukos, jo, nu, es tā iestarpinot tikai varu pateikt to, ka bieži vien runājot par tiem vilkiem, mednieki arī un, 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 un citas ieinteresētās personas stipri pārspīlē to, ka tie vilki tik ļoti grib noplēst visus, kā saka, ko vien var, ieskaitot, teiksim, briežus, aiņus un mežcūkus, jo tā lieta ir tāda, ka dabā, tāpat kā, teiksim, mūsu sabiedrībā, arī dabā tie, tie dzīvnieki, kurš tāpat kā cilvēks, cenšās nodrošināties pēc iespējas. Un viņi nekad neuzbruks lielam dzīvniekam, kurš viņam, viņu var ar vienu spērienu, teiksim, nogalināt. Ja būs iespēja kaut kādā kaut kādā veidā savākt nu, to pašu parības daudzumu, teiksim, no kaut kādiem krikumiņiem, sīkumiņiem, kaut kā ēdot, teiksim, pēles un ēdot kaut kādas bērnus, ja? Tāpēc arī vilku, galvenokārt vilki lielos nagājiņus noplējuši tieši šajā te ciemas laikā, kad tā citiem varības objektiem sīkākiem tā pieeja ir grūtāk. Nu, vērot var, te jūs redzat korelīti, ja, ja tur ieskatās. Vērot var arī pavisam tādās necilās vietās. Protams, jūs teiksiet, ka tāds koreļu strauc ne jau ir katra mājai tekt, bet Latvijā tomēr vēl ir pietiekoši daudz vietas, kur, kur ir nu, samērā tīri ūdeņi un, tas ir izdarāms. Tā kā praktiski nu, nevajag obligāti ielīst biezā mežā tālu prom no, no apdzīvotām vietām, lai kaut ko redzētu. Nu, te ir tāds varētu būt, kā saka, tā kā tā ābece, kā būt. Pa lielam jāuzvedās. Nu, un tad, kad jūs tā sēdat,
Redzat, tur tāds aktīvs puilītis ir. Viņš ir tikai gadu vecāks par tiem, ko viņš tur dzena. Bet viņš jau ir noskatījis, viņam jau ir tā teritorija, kurā viņš ir, nu, kur viņš katru vakaru nāk ārā baroties. Un šie te ir tādi gadinieki, pārsvarā puilīši, kurus cūkas vienkārši padzem no bara, apmēram gadu vecumā. Un tad viņi tādos vecpuišu baros lenderi apkārt. Un tad tas vecpuišu bars ir ienācis tā viena jau divgadnieka teritorijā, un tas viņam tieskā nepatīk. Te jūs redzat, tur notiek saruna, jo notiek kaut kas jāpasaka. Un pēc tam tiem jaunoliem viss ir skaidrs, un savukārt tas gadu vecākais zvērs jau jūtās, ka viņam vēl kaut kas tā kā būtu jāpasaka. Šis skats ir no mednieku troņa, un jāsaka tā, kad tie mednieki tur nesēž, tad mednieku tornis ir ļoti laba vieta, no kuras vērot zvērus, teiksim, pavasara pusē, kad kaut arī cūka tagad ir medijiem cauru gadu, arī grūsna, kā saka, un tā, bet tomēr lielākā daļa mednieku šajā laikā tīri instinktīvi vairākas no tām medībām un nu, cenšās nemedīt. Un tad šajā laikā tie torņi ir tukši, un ja jūs tur klusām, teiksim, aiziet un uzkāpiet, tad es domāju, ka neviens neko ir īpaši jums tur pārmest par to nevar. Protams, kad jācenšas tāpat klusām arī aiziet pēc tam projām, bet nu, tā ir tāda lieta, ko vēl mēs maz izmantojam, bet ko vajadzētu izmantot tiem, kas mīl dabu un mīl vērot zvērus. Protams, ka tas ir dažādi, bet šajā te pavasara laikā, kad tie dzīvnieki ir ziemi izbaudējušies un viņi ir novārguši un savukārt pavasarī ir jau diezgan jau gaišs, pavasarī, tad viņi jau nāk ārā diezgan nu, mazā gaismiņā vai krēslā, teiksim, un viņus ir nav īpaši ilgi jāgaida. Vēlāk vasarā, kad jau, kā saka, viņi ir kārtīgi uzēdušies, tad viņi nemaz arī tajās vietās bieži vien, kur viņi nāk pavasarī, nenāk ārā. Nu, un tad, kad sākās medības, kaut kur ap jāņem, tad, kad mednieki sāk tās cūkas šaut, tad, protams, ka tie ir pavisam citi zvēri, un nu, viņas kļūst ļoti uzmanīgas un vairākas no cilvēka, teiksim, klātbūtnes un ļoti uzmanīgi oža, un kā zināt, tā cūkām ir ļoti laba oža. Nu, no šī te visa sarakstītā es gribētu uzsvērt, ka ja kurš cilvēks, kurš ir strādājis mežā, viņš zina, ka reizēm ir tāds sajūtas, ka tev liekas, ka kāds uz tevi skatās. Vai tu kaut kur kaut ko ieraugi, un bieži vien, kad tu pacel pie acīm binokli un paskaties, tu redzi, ka tas ir, teiksim, cēlums. Bet tā gadu pieredze liecina par to, ka tādā gadījumā vajag paskatīties arī vēl uz otru pusi. Un varbūt, ka vēl kaut kur pavisam sāmeski no tā, kur šitā sākumā tevi ir apstādinājis. Jo bieži vien tās sajūtas, ka kāds uz mums skatās, ir nu, tik stipras un turpat tūmā ir tas arī, kas uz mums, kā saka, skatās. Ja? Un to es vienkārši no savas tādas nu, ilgas pieredzes zinu, kad vienmēr, kad man pārņem šī sajūta,
vienmēr vajag apstāties. Protams, ka vairumā gadījumu nekā nav. Tas izrādās vienkārši kaut kāda koka sakne vai celums. Bet šat un tad es esmu tādā veidā kaut ko pamanījis.